Es esmu Ēriks Drebants, es esmu pavārs, kuram patīk gatavot ēst priekš saviem viesiem, tāpat arī, protams, priekš saviem draugiem, un es esmu Slow Food kustības dalībnieks. Nu, tā, man tā liekas, tā īpašā lieta ir draudzība ar zemniekiem, ar tiem cilvēkiem, kas vasarā palīdz man no meža dabūt veltes, salsīt mellenes, lācenes, gailenes, un tā draudzība veido arī to pēc tam labo produktu, kuru es ar lepnumu gatavoju, nesu viesiem un stāstu, jā, ka šitais burkāns ir nācis no Ginte, jā, šitās te mellenes ir līgatnieces salasījuši, bērs sirupi ir uztaisījis Zigmārs Ronis, nu jā, es par katru produktu varu ar lepnumu pastāstīt. Vai tu jau to darīji pirms to nosauc par slow food vai tomēr notika otrādi? Šī domāšana gatavot no labiem produktiem jau man bija diezgan sen. Vēl būdams tīnis, es ar draugiem devos dažādos pārgājienos ar laivām, savos ornitoloģiskos pārgājienos, gājām, lasījām sēnes un ķērām zivis, lai gatavot, un tā tu arī varbūt tās saprati to dabīgā produkta garšu. Un saka, piemēram, par tiem zemniekiem, viņu ir daudz? Tās var būt daudz dažādas mazas saimniecības, nu kā man arī ir. Tepat lejaslīvās medus, straupē ir olas, tad sējā ir tītars. Redz, mēs aizbraucām šodien pie Ginta. Viņam, teiksim, viņš ir specializējies uz dārzeņiem, augļiem. Katru rudeni es aizbraucu pēc kartupeļiem, burkāniem, cidonijām, sīpoli, ķiploki, nu viņam ir pilns klāsts. Sāla, sēnes, gurķus, sukādas taisa, nu jā, nu tu jau pie viņa viena aizbrauc, tur var savu pārtikas grozu piepildīt diezgan. Kas man ir jādara, lai es kļūtu par slow food? Kustības dalībnieci vai piekopu šo te lietu? Tā, godīgi sakot, nekas sarežģīts. Ejot iegādāties produktus, padomā, kādus tu produktus iegādājies. Varbūt tās, protams, arī var iet uz lielveikalu, tur daudz labi produkti, bet iedzirināties, ko mēs pērkam, tu jau to zemnieku pazīsti, tu zini, kas viņš tāds ir un kā tā produkts ir. Un arī tā atgrieziniskā saite būs daudz ātrāk, ja tev kaut kas negaršos, vai būs daudz tur, nezinu, sabojājušies kartupeļi, tu ar viņu varēsi ātri sazināties un viņš tev atvedīs vietā foršus jaunus svaigus ar lielveikalu. Tas ir tāds starpnieks, bet vislabākais ir tādī maršrutā, ja mēs, piemēram, braucam uz laukiem nedēļas nogalē vai kā atrast tos savus zemniekus, un tad braucot pa ceļam arī salasīt to savu pārtikas grozu, kas tev ir nepieciešams. Jā. Jāvajag ķirbjus lodzo. Lielākā oga. Lielākā oga, jā. Ir būtiski tiešām tas ceļš, kuru tu veic pie zemniekiem, tāpat arī, piemēram, par tava restorāna atrašanās vietu, liela daļa cilvēku brauc, es pieļauju, no Rīgas, viņi ir viesi. Ideālā variantā būtu tā, ja būtu vilciens, un tu būtu vēl nodrošinājis velo, un viņi ar velo varētu atbraukt pie tevis, tad būtu pavisam skaisti un zaļi, bet tā otra lieta, ko eksperts saka, saka lūdzu, ko tu dari ar to, kas tev paliek pāri? Restorāna lietas ir bizness, ja? Un mēs darām visu, lai mums pēc iespējas mazāk paliktu pāri, jo viss, kas paliek pāri, tas maksā naudu. Mēs ēdienu gatavojam, jau zinot par katru viesu konkrēti, ko viņš ēd, kā viņš ēd, un attiecīgi tas pārtikās atlikumu mums ir diezgan maz. Ērika, es domāju, ka ļoti daudz pārpalikumu nav, ne tikai tāpēc, ka tu seko šim te procesam līdz, ko vies ēdīs, bet arī tāpēc, ka tava ēdiena bieži vien, vai ne? Protams, izlaizu šķīrī, tāpēc līdz pēdējiem grauziņam. Mani sauc kā Viera Garcia, es esmu pavārs, un es gribētu stāstīt par Slow Food Meksikā. Tātad organizācija divinājās 1989. gadā, un tā ir kā pretestība pret fast food, tā ir amerikāņu kulināre influence uz Meksikas valsts.
Valsts, kur dzīvo 100 miljoni iedzīvotājs, ir ļoti grūti iemācīties, kā jāatgriežas uz saviem kultūrāliem gastronomiskos principus. Kārtu vērtē savu video pārtiks patēriņu. Jo, kur tu uzēji, tu saproti, nu, ka tu visu dienas devu aiziet tur to arī mani. Nu jā, tur gan es laikam grēkoju, tur patpakaļ 150 km. Un, piemēram, tā kraus kaste nav dekoratīva, jā. Malku vedu, pārtiku, šogad nekur neesmu lidojis, ne? Telefonu nav, fotokamera nav nekas. Šis gads jau labs nav naudz, neko nepērc. Bērniem skapi nopirku. 1,4 hektāri. Bet es domāju, nu, piemēram, ja mēs būtu gadu atpakaļ tikušies, tad tas rādītājs būtu skumjāks, jo tad lietoja lidmašīnas un tur, nu, vēl viss kaut kas. Varbūt man telefonu jau, un tad nopirkt. Iespējams, jā, jā. Es daru tā.